Re, viss ēters ir te! Dārgāka neviena elektrība, arī par tās sadali turpmāk būs jāmaksā vairāk. To paredz jaunais sadales tīkla tarifs, kas gaida regulātora apstiprinājumu. Uzņēmumā apgalvo, Latvijā elektrības sadales tarifs nav palielināts gandrīz 6 gadus. Ar ko tarifu palielinājums saistāms, to skaidroja Krišs Kairis. Tarifu plānots palielināt apmēram par 75%. Pirmais pieaugums paredzēts no nākamā gada janvāra, bet gala izmaiņas stāsies spēkā nākamā gada jūlijā. Sadales tīkla jaunais tarifs cieši saistīts ar iepriekš iesniegto pārvades sistēmas operātora augstsprieguma tīkls tarifu. Ja pie jums atnāk viens no lielākajiem jūsu izmaksu veidotājiem, pasaka, ka turpmāk 70 miljonu vietā jūs saņemsiet 140 miljonus, nu, skaidrs, ka mums nav no kurienes šādas izmaksu atšķirību, teiksim, dotēt, ja, un otrs ir, protams, arī šī elektroenerģijas cena, tāpat kā visiem pāriem uzņēmiem, arī mums ir tehnoloģiskais process. Tarifu projekts pašlaik iesniegts izskatīšanai Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Ja regulātors nekādas izmaiņas nepieprasīs, apmēram 70% Latvijas mājsaimniecībām izmaiņas paredzēs pieaugumu rēķinos no 6 līdz 8 eiro mēnesī. Tikmēr par tik viennozīmīgu ietekmi uz uzņēmējiem runāt nevar. Tur ir ļoti, ļoti atšķirīgi, kā no kur. Un tie klienti mums arī ir, kas maksā 20 eiro mēnesi un ir, kas maksā 20 tūkstoši mēnesī. Vienlaikus tarifu pieaugums nav mūžīgs. Ja samazinātos elektroenerģijas cenas, tarifu būtu jāmaina arī augstsprieguma tīklam un sadales tīklam. Jā, tas, manuprāt, ir ļoti tāds nepatīkams šajā mirklī. Pieaugums ir psiholoģiski, tas ir saprotams, bet tajā pašā laikā tas zaudējuma apjoms un izmaksu kāpuma apjoms, ko šobrīd tieši piedzīvo operatori, likums neatļauj to ignorēt. Jā, tātad. Bet likums vienlaikus arī neatļaus operatoriem gūt kaut kādu virspēļņu. Līdz ar jauno sadales tīkla tarifu plānots ieviest jaunu sistēmu, kurā patērētājiem būs jāizvēlas viena no divām opcijām. Viena no iespējām paredz mazāku fiksēto ikmēnešu samaksu, bet lielāku tarifu par patērēto elektrību. Šis risinājums varētu būt izdevīgāks klientiem ar mazāku patēriņu, piemēram, vasarnīcās. Alternatīvi tam tiks piedāvāta otra izvēle – lielāks mainīgais maksājums un mazāks samaksa par patērēto. Tas būs izdevīgāks salīdzinoši lielākiem elektroenerģijas patērētājiem. Krišs Kairis, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.